bērns stundām sēž pie datora un ar draugiem biežāk čato internetā nekā satiekas acis pret aci? Šķiet, ka dzīve no reālās pasaules ir pārcēlusies uz virtuālo un aktīvi norisinās sociālajos tīklos. Tiešām brīžiem grūti saprast, cik tālu ir ieguvums, bet kurā brīdī jāsāk raizēties. Tāpēc šoreiz mēģināsim saprast datoru lietošanas plusus un mīnusus, kā arī noskaidrot, kāpēc dažiem datoru lietošana mēdz pārvērsties nelabvēlīgā apsaistībā, kamēr citi no tehnoloģijām paņem tikai vērtīgāko. Šodien raidījumā skatieties, kāda ir portāla Delfi redaktora meitas datoru lietošanas paradumi. Zinātnieki brīdina par agresīvo datorspēļu bīstamo ietekmi. Kā konstatēt, vai bērns ir datoratkarīgs, vai sociālajie tīkli ir tikai jauniešu padarīšana, un kāpēc arī vecākiem jāzina, kas ir Twitters? Interneta portāla Delfi redaktors Ingus Bērziņš savulaik mācījies 4. Vidusskolā, jeb kā sauc to tagad, Rīgas Angļu ģimnāzijā. Nu, tepat mācās arī viņa meita Nele. Un kamēr Ingus mums izrāda skolas gaiteņus un savas iemīļotākās vietas, Nele atradus atslēgu, lai ievestu tēti savā klasē, kas savulaik bijusi arī paša Ingus klase. Rīgas Angļu ģimnāzija bijusi 4. Vidusskola. Es paspēju pamācīties abos statusos. Ir lieliska vieta, tāpēc, ka tā Isenis ir viena no tām saucamajām Rīgas elitārajām skolām, kas nozīmē tādu ļoti stingru, profesionālu pieeju, kaut kādu pedagoģisko pēctecību, kas nodrošina labu līmeni, nevēl tas ļoti gribēja savu bērnu arī šeit sūtīt, un tas ir noticis. Bet vienlaikus atšķirībā no tām pārējām centra elitārajām skolām šī skola atrodas ļoti, ļoti jaukā vietā, klusā Pārdaugavā, kas atkal, es pieļauju, iedod tādu ģimeniskāku, intīmāku to sajūtu šīs skolas audzēkņiem. Un, man ir grūti iedomāties, vai es kādreiz dzīvē būtu gribējis mācīties citā skolā. Es tā ļoti, ļoti saugu šo skolu. Man arī šeit ļoti patīk, un es jau no sākuma zināju, ka es te nomācīšos līdz 12. klasē, jo man patīk man klases biedri, man patīk skolotājs, un man ļoti patīk angļu valoda, un mums ir angļu valodas pēcpusdienas, kad katra grupiņa klase dalās trīs grupiņās pie katras savas skolotājas. Katra grupiņa uztais savu lūgu angliski, un tad arī nonāk vienā konkrētā dienā, kad visi tad to lūgu parāda pareiem, un tad cik labi ir iemācījušies angļu valodu un kā to var izteiksmīgi pastāstīt. Ingus skolas laiks sakrit ar Latvijas neatkarības atgūšanas periodu. Viņš aktīvi darbojās skolas teātra studijā un atceras, ka šo laiku izbaudījis pārpārēm. Es pieļauju, bijām tāds retais brīdis starp divām kārtībām. Tāds retais brīvlaišanas brīdis mēs dabūjām šaušalīgi izplosīties. Godīgi sakot, man visas skolas atmiņas spilgtākās saistās tikai ar nenormālu bohēmu. Nu, man par uzvedību ļoti reta izrāda, bet atzīmes arī ir normāls. Jā, un es gribētu piebilst, ka tas, ka es atskatoties pagātnē atceros sevi kā dauzoņu, tas nenozīmē, ka es gribētu, lai nelēbūtu tāda reputācija. Tā kā tas jau netiek teikts ar domu, ka no manis jāņem piemērs. Laba uzvedība skolā un tāda pati mājās. Tāpēc vecākiem arī par Neles datoru lietošanas paradumiem satraukties nav nācies. Tagad tā atskatoties, man liekas, Nele ir ļoti pati kaut kā to balansu jutus. Es visu cieņu, Nele vienmēr ir bijis ļoti pieaudzis cilvēks šī vārda labākā nozīmē. Pāizrāvās ar to fermu draugos, pēc tam saprati, ka ir citas lietas dzīvē, ko darīt. Es parasti skatos, man nav mājās televizors vienās, un tad es tur visu laiku skatos. Tur ugunsgrēku, piemēram, vai kaut ko YouTube jānoskatos. Tad es reizēm, ja mums ir arī angļu valodā jāraksta visādi teksti A4 formātā, tur garu lapu jāpierakstīt, ja es kaut ko nemāku, tad es varu arī sameklēt savu informāciju. Un, jā, no iPadā es spēlēju visādas spēles, bet šobrīd man vairāk nav iPads. Tā kā, jā, un es arī vairāk ar kaimiņiem, tad tagad arī mazāk pie tā datora.
Dators gan izklaidē, gan mācībām. Kas tad tas īsti ir? Šodienas realitāte un ieguvums vai sērga un vesels mīnusu kopums? Tas nav tikai slikti, tas ir atkarīgs no lietošanas veida un daudzuma. Protams, ka noteikti var palīdzēt, tikai jāmāk ir pielietot. Es domāju, ka internetu vidē mūsdienās var atrast ļoti daudz programmatūras, kas gan palīdz, gan mācību vielas apguvē, gan arī ātrāk materiālu atrašanā, cevišķis pats internets. Es uzskatu tā, ja viss ir savā mērā, tad, protams, ka palīdz, jo bez tehnoloģijām mēs jau nekur viss attīstās. Ar datoriem man ir ļoti dalītas emocijas, tāpēc, ka es strādāju bērniem, jau nezinu, ko nozīmē dators, kad bērnam negribas vairs iet spēlēties un kontaktēties, jo viņš dzīvo savā virtuālajā pasaulē un viņam tur viss izdodas un reāli, ka viņš satiek to bērnu, savu vienaudzi, ja, tur vairs nenotiek tā, kā viņš domājas, ja, tur ir citi noteikumi jau, ja. Un tāpēc tas dators neder, bet kad es redzu, ka man mazmēta uzslēdz YouTube un paņem kaut kādu klipu, kur taisa lielie dīvāniņi un pati griež un līmē un taisa, tas ir pozitīvi, ja. Tā kā katrai monētai ir divas puses. Mums tā nebija. Kā viņiem tagad ir, es nezinu, droši vien viņiem tas interesē viss, bet es šaubos, vai ar datoru būs pareizākais. Ir tā, ka īstenībā dators jau ir tikai līdzeklis. Nu, jo ar datoru palīdzību tiek realizēta virkne ar dažādiem mērķiem, un līdz ar to par datoru, nu, kā lietu, ir nu, grūti pateikt, vai tas ir kaut kas labs vai tas ir kaut kas slikts. Svarīgākais ir, ko nu, ar datoru palīdzību bērns dara, ko dara pusaudzis ar datoru palīdzību, un no tā tad arī izriet tās pozitīvās lietas un tās negatīvās lietas. Tagad palūkosimies, kā tehnoloģijas tiek izmantotas skolās. Mēs paciemojāmies Smiltenes ģimnāzijā, kur datoriem liederīgs izmantojums atradies pat krievu valodas stundās. Es uzskatu vispār, ka mūsdienīgs skolotājs viņš nevar strādāt bez tehnoloģijām, jo skolēni dzīvo citā gadsimtā, viņiem ir savādāka domāšana, un lai vispār stunda būtu interesanta, lai vispār skolēnos radītu motivāciju, ir obligāti, es uzskatu, ir jādarbojas pie datora, jāizmanto informāciju, ko dod dators, jāizmanto tādas darba metodiskā, piemēram, prezentāciju veidošana, jāizmanto, piemēram, referātu rakstīšana. Skolotāji uzskata, ja bērns mācās ar motivāciju un vēlas saņemt labas atzīmes, viņam datora atkarība nedraud, jo dažādām nejēdzībām internetā gluži vienkārši nav laika. Datoru sanāk izmantot tik daudz, lai atrastu mācībām nepieciešamo informāciju, kas nekādu skādi nenodara. Visbiežāk es datorā sazinos ar draugiem, vai arī kaut ko daru priekš skolas, meklēt kaut kādu informāciju, tāpēc, ka datorā ir daudz ērtāk meklēt informāciju, nekā to darīt grāmatās. Skolā man šķiet, ka man vislabāk patīk veidot kaut kādas prezentācijas, tāpēc, ka līdz ar to arī stundās, kad mēs prezentējam darbu datorā, tas ir interesanti. Datoru es lietoju ļoti daudz ikdienā. Primārā lietošanā viņu visbiežāk izmantoju mācībām. Tas ir liels atbalsts un daudz palīdz internetā var atrast dažādus materiālus nepieciešamos. Es arī šeit tad nedaudz spēles spēlēju, tāpat arī izklaidējos, bet tas ir noteikti ļoti reti. Pa brīvdienām jau parasti skolas dienās nav laika. Diezgan daudz jauniešu, tas proporcionāli no tā beidzēja skaita, aiziet mācīties tālāk datoru zinātnes. Tad aiziet uz Latvijas universitāti katru gadu kāds, aiziet uz Tehnisko universitāti katru gadu arī uz Jelgavu, aiziet uz datoru zinībām. Un, ja, teiksim, no klases, kurā ir mācīts, aiziet 3 vai 4 jaunieši, un klasē 20 vai 22 jaunieši bijuši, tad tas ir, domāju, pietiekami labs rezultāts. Un bez tam tie citi, kas ir mācījušies, tad viņi aiziet uz kaut kādām savādākām nozarēm, piemēram, uz celtniecību vai uz kādām savādākām eksaktām zinātnēm. Viņiem tāpat augstskolā ir šis datorzinības jāmācās tālāk. Un viņi atnāk un saka, vai cik labi, ka mūsu skolā bija programmēšana, piemēram, jo mums tagad daudz vieglāk apgūt šo te priekšmetu nekā pāriem, kuriem skolā tāda priekšmeta vispār nav. Informatikas skolotājs datoru salīdzina ar pildspalvu. Mūsdienās tas katrā mājā ir kļūst par tikpat ikdienišķu lietu. Skolā datoru saslēdz arī ar interaktīvo tāfeli un izmanto stundu laikā. Galu galā bez datorprasmē mūsdienās neviens īsti nevar cerēt dabūt darbu.
Laiks, kad skolotājs sacīja, ka modernās tehnoloģijas un datori tādu jauniešu padarīšanu vien ir, nu jau sen garām. Būtisks pagrieziena punkts bija e-klases parādīšanās, jo tad neviens vairs nevarēja atteikties datoru izmantot. Savukārt Latvijas universitātes atbalsta projektu komanda gājusi vēl tālāk. Ierastajā e-klasē blakus atzīmēm un uzdevumiem skolotāji ieraksta arī uzslavas un dažādus pozitīvus vērtējumus. Tā vecāki operatīvi uzzina, kāds malacis šodien skolā bijis viņa bērns. Agrāk dzīvojot bez tehnoloģijām, kaut ko par savu skolnieciņu veiksmēm un klupieniem, māmas un tēti varēja cerēt saņemt tikai vecāku sapulcēs reizi pusgadā. Nu jā, bija arī vēl dienas grāmatas. Nu, ko visai bieži apēda suns, nolaupīja citu planētiešu vai tās ņēma nelabu galu kādā citā mistiskā veidā. Nu, diezgan saprotam, jo tur jau rakstīja tikai piezīmes. Ar slavēšanu neaizrāvās, jo labais skaitījās pašsaprotams. Tad lūk, šie laiki atbalsta projekta skolās ir beigušies. Ir bijuši pietiekami daudz tieši šie pozitīvie vērtējumi, ne vērtējumi, bet pieraksti. Un jā, arī klasbiedri saka to, ka tas ir savā veidā forši un arī motivācija mācīties. Līdz ar atbalsta projektu ieviešanu izveidot arī vienota datu bāze, kas nepieciešamības gadījumā palīdz katrai skolai operatīvi sazināties ne tikai ar bērnu vecākiem. Līdz ar šo projektu mēs esam saņēmuši iespēju ļoti veikli sakoordinēties arī ar visām atbalsta organizācijām, ar kurām mēs, teiksim, ar bērniem strādājam. Tas ir no sociālajiem dienestiem, bāriņtiesām un tā tālāk. Un tas nozīmē, ka visa šī informācija elektroniskā veidā ir pieejama uzreizes visiem speciālistiem, kas ir iesaistīti šai sadarbībai ar ģimenēm, ar bērniem. Tāpat tehnoloģijas var izmantot, lai paveiktu to, par ko pirms gadiem varēja tikai sapņot. Ir mums neklātienes apmācība, un mūsu skolēni dzīvo un strādā ārzemēs, un arī ir tā, ka mums ir skolēnu apmaiņas programmas. Viņi visi mācās tālmācībā. Man, piemēram, 10. klasē ir skolēns Roberts, es viņam sūtu uzdevumus, viņš dzīvo Itālijā, un viņš, izmantojot tieši sakarus, strādā un mācās, un viņš atbrauks nokārtos ieskaitas un turpinās kopā ar citiem mācīties. Un tāpat neklātnieki, ja viņš strādā Īrijā, Dānijā, viņi atbrauc uz sesijām, jā, aizstāvās un tāpat tiek pie eksāmeniem. Tehnoloģija izmantošana skolā izmaina arī ierasto lietu kārtību, jo gadās, ka skolēni par datoru, vietālruņu un internetu izmantošanu zina pat vairāk par skolotājiem. To, ko tehnoloģijas izdara skolā, tā ir attiecība maiņa varbūt. Skolotāji sāk sadarboties ar skolēniem. Vēl kas ir novērots, ka tehnoloģijas var tās maina noteikti vidi, vide kļūst draudzīgāk, tāda varbūt netik oficiāli, neformālāk kļūst. Mājās datoru lietoju dienā aptuveni kādas 2,5 stundas. Skolā es lietoju datoru tikai tad, kad ir mācības stundas pamatā. Un tas ir tikai tāda uzdevuma veikšanai mājā. Es lietoju tāpēc, kad es veidoju savu mājaslapu un, protams, apmeklēju visus sociālos tīklus un izmantoju datoru kā saziņai. Nu, es domāju, ka šobrīd bez datoru mēs nevaram iztikt nemazam, jo lielākoties visas lietas notiekās virtuālajā virtuālajā pasaulē. Turpmāk raidījumā, ko labu var sniegt sociālie tīkli un kāpēc arī vecākiem jāzina, kas ir Twitteris? Kā paglābt bērnu no datoratkarības? Es pat mācu angļu valodu, un mums ir bijusi tēma par tehnoloģijām, un tad, kad apjautāju 8. Klases bērnus, izrādās, ka viņi pēc skolas vismaz 2 līdz 3 stundas katru dienu vienkārši spēlē datorspēles. Te mēs neglābjam un nonākam pie tehnoloģiju izmantošanas ēnas pusēm, jo dzīvē jau gandrīz nekas nav tikai labs vai slikts. Ir tāds viens maziņš bērniņš ļoti cītīgi sēž pie datora, kaut vai par viņa skeletu un par viņa kustības uzbūvi, ja, kas notiek ar bērnu, ja viņš statiski vienā pozā ilgi sēž un teiksim, ar labo roku visu laiku bīda šo peli, tad kaut vai sīkā muskulatūra arī ietekmējās lielā mērā.
Pirmais un galvenais ieteikums, ko kā glābiņu min pilnīgi visi speciālisti. Datoru lietošanā, tāpat kā visās citās nodarbēs, jāievēro mērenība. Citādi tas, kas saprātīgās devās kalpo kā lielisks palīgs mācībās un intelekta stimulēšanā, var pārvērsties par attīstības kavēkli. Mēs ļoti pazaudējam ar datoru šos pirmā gadam jau pieskārienus. Mēs esam ļoti aktīvi sūtītāji, apskāvienus un tās visas, tā, kā viņš sauc, ikonas, visas tās lietas, ko mēs sūtam, pazūd reālie pieskārieni, kas, domājot par mazākiem bērniem, vispār ir ļoti svarīgi, lai bērns varētu attīstīties. Otra lieta – reālā komunikācija, vārds pret vārdu, kā mēs veidojam savu saskarsmi, jo tā jau uz to jau lielā mērā ir balstīta visa mūsu dzīve. Ļoti daudz, kas pazūd īstenībā šobrīd, liekas, ka ar ļoti daudziem cilvēkiem sūt tieši tas kaut kāds tas fiziskais kontakts, jo tomēr tad, kad tu sarunājies ar cilvēku, ir patīkamāk redzēt, nezinu, mīmikas, acis, visu pārējo, jo tad tu tieši un konkrēti redzi, ko tas cilvēks jūt. Taču kā noteikt, vai datoru lietošana gadījumā jau nav kļuvusi par problēmu? Lūk četri punkti, kas palīdzēs norientēties situācijā. Koncentrēšanās grūtības. Jo dators aizņem tik daudz laika, ka netiek izpildīti mājas darbi, gulēt sanāk iet vēlu un no rīta nav spēka doties uz skolu un koncentrēties mācībām. Pasliktinās sekmes. Pazūd draugi. Jo reālā dzīve no fiziskās ir kļuvusi par virtuālo. Parādās agresija. Kad vecāki lūdz izslēgt datoru vai iesaistīties kādās citās aktivitātēs, bērns kļūst dusmīgs un nervos. Uzrodas meli. Apzinoties, ka datoru lietošana ir kļuvusi par apsēstību, bērns dažkārt sāk slēpt, cik īsti laika viņš pavada spēlējot spēles vai sēžot sociālajos tīklos. Ja problēma ir apslēpta, tas it kā nav. Man viens draugs, tagad viņš mazāk, bet agrāk bija tā, ka viņš ļoti, ļoti daudz sēdēja un laika pavadīja pie datora, un mēs visi gājām ārā un saucām arī viņu nākt, un tur ar mums kaut kā, nezinu, mēs braukājāmies ar mopēdiem, visu kaut ko tamlīdzīgu, un viņš negribēja vispār nākt ārā, bija diezgan liela atkarība, un sēdēja tikai pie datora un spēlēja. Un viņš, man liekas, tā pavadīja trīs savus dzīves gadus, un tad pienāca brīdis, ka viņš saprata, ka viņš darīs nepareizi, un tagad viņš cenšas vairs nedarīt. Virkne pētījumu par to, kad spēlējot šīs action spēles, šīs aktivitātes spēles, tur ir virkne ar emocijām, ko pārdzīvo bērns to darot, bet tur iztrūkst šīs uzmanības koncentrēšanās. Agresīvo datorspēļu negatīvā ietekme nav viss zinātnieku fantāzija. Iegrimstot šajās spēlēs, bērns 11 gadu vecumā virtuāli varbūt jau piedzīvojis tūkstošiem slepkavību. Šīs agresīvās datorspēles īstenībā bērniem izraisa ļoti lielu emocionālu reakciju un paaugstinās viņu agresivitāti. Virtuālā vide par vienīgo vietu, kur nolaist vaiku, bieži vien kļūst tiem bērniem, kuriem ģimenē ir deformēta emocija izlāde. Piemēram, dusmošanās tiek uzskatīta par nepieklājīgu un nepieļaujamu uzvedību. Tāpat agresīvo spēli drīzāk uzspēlēs klusais, no klases kolektīva atstumtais bērns. Viņš dusmas izlādē caur šīm spēlēm, kur var būt uzvarētājs un kaut vai virtuāli beidzot arī situācijas noteicējs. Bērns tā kā ļoti ieejot šajā datorā, viņam pazūd šī reālā dzīve. Un viņš sāk dzīvot mazliet šo virtuālo dzīvi. Un virtuālā dzīvē viss ir iespējams. Un ja viņš ir tāds jau izveidojusies, ir gana liela atkarība no šīm lietām, viņš var nespēt vairs izdalīt. Tas, kas darbojās virtuālajā, dabiski, ka nedarbojās reālajā dzīvē. Ir dzirdēts tā par kaut kādiem jaunāko klašu skolēniem, kad dažreiz tā šķiet, ka visu to laiku, ko mēs maziņi pavadījām ārā spēlējot bumbu, viņi tagad pavada pie datoru un spēlē dažādas cīņu spēles. Pirms dažiem gadiem Latvijas Universitātes mācības spēki veic apjomīgu pētījumu par pusaudžu datorlietošanas ieradumiem saistībā ar viņu agresivitāti, disociāciju un trauksmi. Noskaidrojās sekojoša sakritība. Jo pusaudzes jūtas trauksmaināks, jo biežāk un vairāk spēlē datorspēles. Tāpat atklājās skaidra sakritība starp agresīvo datorspēļu spēlēšanu un agresivitāti reālajā dzīvē. Nemaz nerunājot par faktu, ka bērniem,
kuri vairāk laika pavada spēlējot spēlītes datorā, ir zemāki mācību sasniegumi. Tajā pat laikā pētnieki atgādina, nav nekas slikts, ja bērni dators lieto informācijas iegūšanai un spēlē intelektuālās spēles. Tad viņu akadēmiskie sasniegumi necieš. Vislielākais risks ir agresīvās spēles un plaši izplatītie sociālie tīkli. Jā, ja es komunicēju ar datoru un caur datoru, nevis reāli, es arī sliktāk apgūstu konfliktu risināšanas prasmes, es arī sliktāk apgūstu vispār komunikāciju kā tādu aci pret aci ar citiem cilvēkiem. Un tas, protams, var atsaukties uz manu profesionālo dzīvi un uz attiecībām ar citiem cilvēkiem. Rakstīt, tas ir viegli. Tu vienkārši uzraksti un nospiedi enter tausteņu un ziņa ir aizgājusi, bet dzīvē nav tik viegli. Tāpat kā datori, sociālie tīkli nu jau ir kļuvuši par stabilu mūsu dzīves sastāvdaļu. Tāpēc pilnīga izvairīšanās no tiem ne īsti ir iespējama, ne arī vajadzīga. Svarīgi ir tikai mērenības ievērošana. Mēdz teikt, ka sociālajā tīkla laupa iespēja socializēties aci pret aci. Es varu teikt, pilnīgi pretēji. Es esmu pateicoties Twitterim sapratis, ka pasaulē ir daudz vairāk lielisku cilvēku nekā es jebkad esmu pazinis. Man nekad nebija bijuši saskarē ar programmētājiem. Es nekad nezināju par to, ka putnu pētnieki ir tik interesanti cilvēki. Es nekad nezināju, ka advokāti var būt cilvēciski. Tie ir pavisam reāli cilvēki no Twitter, pateicoties, kuriem es pēkšņi saprotu, zini, tur ārā ir pasaulīte, kas ir bišķi plašāk par to, ko tu līdz šim es domāju. Valdis Melders, ko pazīstam kā radio skonto balsi un atraktīvu pasākumu vadītāju, ir arī pasniedzējis vairākās augstskolās. Bet pie tā Valdis nav apstājies. Un vēloties iepazīstināt cilvēkus ar jaunāko tehnoloģiju sniegtajām priekšrocībām, pats sagatavojis lekciju radošums sociālajos tīklos un izbraukājis ar to Latviju stūru stūriem. Būsim godīgi, jā. Cilvēki joprojām pavada 4 stundas dienā pie televizora. Neredzu nekādas atšķirības. Tikai atšķirība ir tāda, ka tu ar televizoru nevar runāt. Ja tu runā ar televizoru, tad tev vajadzētu ārstēties. Bet tādā sociālajā tīklā tu reāli arī var runāt, var atbildēt, var diskutēt. Iedomājies, tev ir iespēja vienlaicīgi diskutēt par tev nozīmīgu tēmu ar simtiem cilvēku. Un turklāt daudz no viņiem tiešām daudz vairāk zina par tevi. Valdis uzsver, ka sociālie tīkli, piemēram, mikroblogošanas vietnei Twitter, ir pamatīgs potenciāls ievērojami paplašināt mūsu zināšanas. Iedomājies, ka tev ir personīgi iespēja runāt ar ekonomikas ministru, ar labklājības ministru. Personīgi diskutēt par kaut kādiem jautājumiem, kas tev ir svarīgi. Tas būtu absolūti neiedomājami pirms 5 gadiem. Reāli cilvēki no ielas šobrīd spēja ietekmēt notikumus Latvijā, uzdodot jautājumu tam pašam politiķim. Pat tad, ja politiķis viņam neatbildēs, politiķis aizdomāsies. Viņš padomās, jā, par šo mēs esam palaiduši garām. Tu to iespējams nekad neuzzinās, bet tas notiek. Savām meitām Valdis neliedz ne datoru, ne sociālos tīklus, jo ir pārliecināts, ka bīstamība slēpjas ne jau pašā datorā, bet gan vecāku bērnu komunikācijā. Tiem bērniem, ar kuriem vecāki runā ikdienā un komunicē ar viņiem, tie bērni pasargāti arī no lielākām kļūdām sociālajos tīklos, jo viņi jau tur dara to pašu, ko viņi dara mājās. Ja mājās neviens ar viņiem nerunā, viņi runā ar sociālo tīklu. Un attiecīgi arī tur muļķības sastrādā, jo nav neviena, kas viņus pakonsultētu. Mēs esam diskutējuši ar meitām gan par to, kas ir spams. Jā. Mēs esam diskutējuši par to, kādas bildes vajadzētu likt, teiksim, tajos sociālajos tīklos, kādas nē. Jo kas notiksies, ja tu vienkārši strikti pateiksi, nekādā gadījumā. Bērns to izdarīs pa savam un viņam atradīsies citi padomdevēji. Labāk jau, lai tad viņš no tevis nebaidās, labāk, lai viņš ir tas, tu esi tas, ar ko viņš konsultējās, un būtu labi, ja tu zinātu vispār, par ko ir runa. Jā, kas tas tāds Twitters, Schmitters vai Facebooks vai draugiem LV. Nu, jo savā ziņā tas būtu tāpat kā neinteresēties par skolu, kurā viņš mācās, vai par bērniem, ar kuriem viņš rotaļājās. Vienkārši pateikt, tas ir stulbi, es to nedarīšu nekad un neiesaku savam bērnam. Nu, ja tu zini, ka viņam tas ierocis nonāks rokās, tad labāk iemācīt viņam ar to apieties. Bet, lai datoru lietošana nekļūtu pārāk bieža, Melderu ģimenei bērniem vispirms jāpadara savi darbiņi. Tieši šāds ir arī psihologa un pedagoģijas speciālistu ieteikums. Bērna laiks pie datora īpaši mazākā vecumā ir jālimitē. Galvenokārt aizpildot viņu ikdienu ar dažādām citām aktivitātēm.
Es nezinu, cik man bija gadi, varbūt 10. Mamma runā par atkarībām. Nu, kas tā tāda atkarība? Es taču gribu paspēlēt savu spēlīti. Un tad bija tas laiks, ka tikko parādījās mājās datoru un visi skolā runā. Un, protams, ir tādi vecāki, kur atļauj visu laiku pavadīt. Un tad man liekas, kāpēc manējie vecāki nav tik forši, ka viņi man neļauj visu dienu pavadīt pie datoru. Bet šobrīd saku milzumu lielu paldies par to mammai. Labi, es uzskatu, ka vecāki rīkojās pareizi tajā brīdī ierobežot mūsu laiku pie datoru. Vienkārši vienīgais ieteikums, nu, pievērsiet uzmanību saviem bērniem un pavadīt vairāk laika ar viņiem kopā. Ja bērns būs iesaistīts dažādās aktivitātēs, ja viņam būs labas attiecības ar ģimeni un skolas biedriem, un ja vecāki kopš bērnības datoru lietošanā nospraudīs robežas, nekādas datora atkarības cilvēkam nedraud. Tikpat svarīgi, lai bērns būtu mācīts izvirzīt mērķus un savā dzīvē saskatīt jēgu virzībai uz priekšu. Tad viņam gribēsies piepildītā veidā tiekties pēc iecerētā, nevis nosist laiku pie datora. Un lūk atkal izrādās, ka viss ģeniālais ir vienkārši. Mums tikai jābūt kopā ar saviem bērniem, un ja viņi jutīsies labi, viss būs kārtībā. Lai izdodas!